kādu dziesmu tu dziedātu, ja, ja ar svešinieku iesprūstu liftā? Tu kā dila, es kā lociņš, tu kā reiz, es kā svešinieks. Kā līdzīgs ar līdzīgu, brīvprātīgā Samanta un palīdzēsim LV darbinieces spēlē spēli par dziesmām. Samanta ir viņējā no 8. Klases. Tolaik meitenē no Iecavas bija problēmas ar uzvedību. Kausla biju. Kāvos ar saviem ienaudžiem. Kāds kaut ko no tavām mantām paņem no burtnīcas vai penāli, un tad ir, kā, nevar savaldīt emocijas, gribas pagrūst, iesist, iespert un viss tas. Samanta dzīvoja tikai ar tēti, mamma bija Anglijā, arī tas ietekmēja dzīvi. Savā, tāpēc, kad ir tas, kad tu gribi abus vecākus, bet tu jau neko nevar dzīvē izmainīt, kā ir tā. Samanta novērojusi, ka daudz vienaudži jūtas nesaprasti tieši ģimenē. Ir bijis gadījums, kad vecāks neatbalsta attiecības, tad nezinu, ko darīt un jūk prātā, jo nu, tā kā tu gaidi no vecāka tieši, ka viņš tev atbalstīs, iedos padomu, jo viņš jau ir gājis tam visam cauri. Bet vecāks tev pasaka kategoriski, nē, tas nebūs tavs partners. Te tā, kad vecāki negrib tevi saprast, tu vairs tā kā īsti negrib ar to vecāku tā kā runāt par tādām tēmām. 3, 2, 1, Palīdzēsim LV vadītāja 15 darbības gadu laikā nav pat saskaitījusi, ar cik jauniešiem ir strādāts. Ne viss ir tāda veiksmes stāsta kā Samanta. Viņiem notiek gan terapijas, gan dažādas diskusijas. Mēs braucam ziemā slēpot uz Žagarkalnu un vasarā skrienam stirnu buku, ejam pārgājienos, vasarā mums ir nometnes. Tādējādi mēs jauniešus mudinām, rādām, ka iespējams var dzīvot savādāk, kādam varbūt tā ir citādāk pieredze, kādu viņš ir ieguvis ģimenē, un šeit viņš var lēnām solīt pa solītim, pilnveidot sevi, mēģināt, mainīt kaut ko savā dzīvē un sasniegt. Jaunieši šīs organizācijas redzeslokā nokļūst dažādi. Te vēršas sociālie dienesti no Rīgas un Pierīgas, bet uz nodarbībām brauc jaunieši pat no Bauskas un Liepājas. Viņiem ļoti patīk šīs kopīgās nodarbes. Viņi atrod draugus, cilvēkus, kam uzticēties, un ar laiku paši kļūst par brīvprātīgajiem palīgiem. Mēs esam tādi, nu, es teiktu, starp vecāku, skolotāju un draugu, kaut kas pa vidu, jo pie mums ir arī tādas tomēr robežas noteikts, kas viņiem jāievēro, bet toties mēs esam tādi vairāk arī kā draugi un tāds draugu plecs, kur viņi var atnākt un izrunāt, un tālāk mēs jau meklējam tālāk šo te atbalstu. Tagad Samantai sākusies pieaugušā dzīve. Viņa godīgi atzīst, ka nekāda medusmaize tā nav. Pēc tehnikuma pabeigšanas strādā bērnu dārzā. Nebija jādomā ne par darbu, ne par dzīvošanu, ne par ko, jo tu dzīvo ar vecākiem ir daudz vieglāk, bet tagad, kad tu sāc strādāt atsevišķi, tad un dzīvot atsevišķi un sāc strādāt pats patstāvīgi, tad ir pašam jāsāk domāt, kā viss rēķini jānokārto un viss tas. Bet ir arī forši tas, kad ir tas internets, kurā viss to var iemācīties, ir draugi, kas to pastāsta, vecāki, nu, kad ir tas atbalsts. Samanta saiņo dāvanas ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām. Viņa arī pieskata šos mazuļus, dodot attelpas brīdi vecākiem. Mākslas tehnikumā Samanta no stikla izveidojusi palīdzēsim LV logo. Jo, kad viņa gāja kā pa trauslu stiklu, šeit viņai padeva roku. Un ar to pietika, lai dzīve mainītos. Es gribētu par ceļa policistu, kad stādini mašīnas par ātrumiem un vēl viss kaut kādu. Tā. Es neesmu atgas daudz jaunas sievietes, kas grib kļūt par ceļa policistu. Nu, es tagad iestāju uz zemesardze. Draugībā es domāju, nu, bejam kopā un tad beigās es aizgāju pirmā. Aija Kīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.